Decimāldaļu reizināšana izmantojot rūtiņu modeli. Rūtiņu modelēšanas metode ir izcils veids, kā vizualizēt decimāldaļu reizinājumu. Sāksim ar vienkāršāko 0,3 × 2. Zīmējam rūtiņu kvadrātu 10 × 10, mums tas ir viens vesels, kur katra rūtiņa ataino 1/100 no vesela 0,01, izsakoties matemātiski. Reizināsim decimāldaļu 0,3 ar naturālo skaitli 2. Rūtiņu modelī atzīmējam to kvadrāta daļu, kas atbilst tā 3 desmitdaļām. Tas nav sarežģīti, redzam 10 desmitus un ierobežojam 3. Reizinot šos 3 desmitus ar 2 mēs tos dubultojam un iznākums ir 6 desmitās. Tagad uzdevums tev, kāds būs iznākums, ja 0,2 reizināsim ar 2, izdomā un skaties tālāk. Iznākums ir 0,4. Reizināsim modelējot to ar rūtiņām decimāldaļu ar decimāldaļu. Reizināsim 0,3 ar 0,2. Iezīmēsim laukumu, kas atbilst 3 desmitdaļām, horizontāli un laukumu, kas atbilst 2 desmitdaļām, vertikāli. Un lūk tā laukuma daļa, kurā abas šīs desmitdaļas pārklājas, arī ir rezultāts. Tātad rezultāts ir, padomā un tad skaties tālāk. Ir 6 simtās, 6 rūtiņas, katra 1/100 daļa no kvadrāta. Atkal uzdevums tev, pēc iepriekšējā piemēra sareizini 0,5 ar 0,3 un skaties tālāk. Un man sanāca 15 simtdaļas. Bet kā rūtiņu modelis tiks galā ar 2 decimālskaitļu reizināšanu? Reizināsim 1 vesels un 7 desmitdaļas ar 1 vesels un 4 desmitdaļas. Lai veiksmīgi to atrisinātu, šoreiz veidosim taisnstūri ar malu garumiem 1,7 vienības platumā un 1,4 vienības augstumā, un jā, izmantojot rūtiņu papīru to darīt vieglāk. Tagad iezīmēju līnijās, kas iet cauri 1 vesels augstumā un 1 vesels platumā. Komats šeit lieti nodara kā robežšķirtne starp veselo un daļu. Tagad mums ir taisnstūris, kas sadalīts 4 dažādu izmēru taisnstūros, un visu šo taisnstūru laukumu summa veido atrisinājumu, proti, saskaitiet šo 4 taisnstūru laukumus un iegūsiet 2,38. Tātad 1,7 × 1,4 ir 2,38, vai es tev neteicu, ka rūtiņu modelēšanas metode ir izcils veids, kā vizualizēt decimāldaļu reizinājumu? Un, protams, tagad darbiņš patstāvīgi, šeit var mēģināt izdīt ko garšīgu par veiksmīgi izpildītu uzdevumu, ja vingrinies kopā ar vecākiem. Modelē rūtiņās 1,5 un 1,5 reizinājuma rezultātu. Kad pabeigsi, skaties, kas sanāca man. Un man sanāca 2,25. Vingrinies, meklē palīdzību, ja vajag, un nākamais video būs par decimāldaļu dalīšanu.